Esiet sveicināti, dārgie brāļi, māsas, Jēzu Kristu. Es jūs sveicu Kunga Jēzus Kristus vārdā. Šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums. Lūkšanai ir spēks kopā ar jums. Es Artūrs Rižiš Čonuks. Mēs ļoti atvainojamies par tehniskām kļūmītēm. Tas jau vienmēr kaut kad gadās mums. Mūsu reizēm pieviļ tehnika, bet tas kungs mūs nepieviļ. Tas kungs, viņš ir uzticams Dievs, viņš ir nemainīgs Dievs. Viņš ir bagāts savā žēlastībā, uz viņu mēs varam paļauties, viņš mīļie nemainās, pie viņa nav pārmaiņu ēnas, pie viņa nav pārgrozību ēnas, un paldies Dievam, ka mēs varam likt savu cerību uz Jēzu Kristu, jo viņš ir uzticams, viņš ir nemainīgs. Un patiešām paldies Dievam, ka mēs varam likt savu cerību uz Dievu vārdu, jo Dievu vārds ir mūžīgs, un Jēzus Kristus sacīja, ka debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Par ko tad viņš runā? Viņš runā par Dievu vārdu, jo Dievu vārds ir mūžīgs, Dievu vārds ir nemainīgs, Dievu vārds ir uzticams, un mēs varam būt pateicīgi Dievam, kad Dievs mums ir devis vārdu, ka mēs varam saņemt vārdu, ka mēs varam augt vārdā, ka mēs varam piepildīties ar vārdu un dzīvot Dievu vārdā, tad, kad mēs iesakņojamies Dievu vārdā. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un paldies Dievam, kad Dievs darbojas, kad Dievs strādā, ka viņš caur savu svēto garu runā uz mūsu sirdīm, ka viņš runā uz mūsu dzīvēm. Un tas ir svētā gara darbs, ja mēs vien vēlamies redzēt Dievu spēku savā dzīvē. Un ja jūs gribat redzēt Dievu spēku savā dzīvē, ja tu gribi redzēt savā dzīvē Dievu spēku, tad es vēlos tevi aicināt un tev atgādināt, cik svarīgi ir sevi disciplinēt personīgās attiecībās ar debesu tēvu. Pretējā gadījumā mēs to nevaram piedzīvot. Bet tad, kad mēs sevi disciplinējam attiecībās ar Dievu, tad, kad mēs tuvojamies Dievam un mēs atzīstam un apzināmies to, ka bez viņa mēs neko nespējam, tad mēs varam redzēt, ka Dievs sāk darīt kaut ko, ka viņš sāk kaut ko darīt mūsu dzīvēs. Jo tad, kad mēs kaut ko darām, mīļie, tas nav pa īstam. Mēs galu galā kaut kad kaut kur iesprūdīsim, bet tad, kad Dievs kaut ko sāk darīt, tas viss ir pa īstam, tas maina cilvēku dzīves, tas maina tavu un manu dzīvi. Tad, kad mēs reāli sastopamies ar Kristu,
jo viņš maina cilvēku dzīves. Un Jēzus Kristus viņš sacīja, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība, un neviens nevar nākt pie tēva kā vien caur mani, un tas nozīmē, ka viņš norāda tikai un vienīgi uz sevi, tas nozīmē, ka viņš un tikai un vienīgi Jēzus Kristus ir spējīgs izmainīt cilvēku dzīves. Viņš ir spējīgs izmainīt tavu un manu dzīvi. Un noteikti, ka tu esi šodien kā Dieva bērns, tu var sacīt, tā ir tava liecība, tava personīgā liecība, tava personīgā sastapšanās ar Jēzu Kristu. Un tu var sacīt, ka viņš izmainīja manu dzīvi. Ja tu esi šodien Dieva bērns, tu var apliecināt. Ja tu dzīvo grēkā, ja tu dzīvo kā pagāns, un es ticu, ka tu tāds neesi, tu skaties šo raidījumu, bet ja cilvēks dzīvo kā pagāns, dzīvo grēkā, viņš nav sastapies ar Dievu, viņš ir grēkā, viņš ir bez Kristus, viņš ir tumsā, viņš ir pazudis, viņš nav piedzīvojis to, ko tu esi piedzīvojis. Bet mēs to esam piedzīvojuši, mēs zinām, kas tas ir. Tā ir tava personīgā un mana personīgā liecība. Un paldies Dievam, ka lūkšanā ir spēks, ka Dievs joprojām maina cilvēku dzīves. Dievs joprojām maina manu dzīvi, tavu dzīvi, jo mēs savā ticības dzīvē, mīļie, augam. Mēs pilnveidojāmies savās attiecībās ar Dievu. Mēs nepaliekam kaut kur uz vietas, ja mēs tuvojamies Dievam. Ja mēs disciplinējam sevi attiecībās ar debesu Tēvu. Ja mums tas ir svarīgi, ja tev tas ir svarīgi, tu nepaliksi kaut kur uz vietas. Tu iesi dziļāk. Tēvs atklāsies tev plašāk. O, tas nenozīmē, ka tu varēsi iet visur, kur tu gribi, un darīt, ko tu gribi. Es šeit nerunāju par visatļautību. Dievs neatver mums 10 ceļus, jo tikai viens ceļš, un tas ir Jēzus Kristus. Vienīgais ceļš, patiesības ceļš, kungs Jēzus Kristus. Halleluja, slavu Dievu par viņu vārdu. Dievs ir brīnišķīgs, mīļie. Un ja jums šodien ir lūkšana vajadzības, pateicības, liecības, ko Dievs ir darījis jūsu dzīvēs, caur šo kalpošanu, rakstiet komentāru daļā zem šī lodziņa, šiem šī video lodziņa, un beigās es arī lūkšu un aizlūkšu. Varīja vienkārši jūs varat uzrakst uzspiest laiku, un es redzēšu jūsu vārdu, un es arī par jums lūkšu Dievu, un es jūs svētīšu Jēzus Kristus vārdā. Un dalīties ar šo raidījumu, un es šodien gribu runāt par to, ko es jau runāju dievkalpojumā. Pagājušajā sestdienā mums bija Latvijas lūkšana tīkla dievkalpojums Dobelē, bet es mazliet vēl gribu paturpināt, runājot par Dievu vārdu, par dzīvības vārdu, mīļie, Dievu vārds ir dzīvības vārds. Un es šodien gribu pieskarties kādai interesantai rakstu vietai no vecās derības, bet, mīļie, Dievu vārds no vāka līdz vākam ir dzīves, un ja mēs to lasam svētajā garā, ja mēs ļaujam svētajam garam to darīt dzīvu, atklāt mums, es ticu, ka tas izmaina mūsu dzīves, ka tas pārveido mūsu garīgo cilvēku, slavu Dievu. Un tāpēc, mīļie, nekad, nekad neatmetiet vārdu. Un tas, ko es jau jums sacīju pirmīt, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs sevi disciplinējam attiecībās ar Dievu, ka mēs neignorējam šīs lietas, ka mēs neignorējam šos principus, ko Dievs mums ir devis. Citādāk mēs būsim tādi, kas visu laiku libo uz abām pusēm. Vai tad jūs gribat tādu dzīvi? Es domāju, ka nē. Mēs vēlamies, lai mūsu dzīve būtu ticības pilna uzvaras dzīve, Jēzu Kristu, ka mēs varam baudīt viņa uzvaras, neatkarīgi no tā, ka mēs ejam cauri arī pārbaudījumiem, ka mēs ejam cauri arī grūtībām, bet zinot to, ka tas, kas ir mūsos, ir lielāks nekā tas, kas ir pasaulē. Mums ir cerība, mums ir paļāvība, un mums, mīļie, mums ir mērķis. Kāds ir tavs un mans mērķis? Mūžīgā dzīvība, Jēzu Kristu, halleluja, mūžīgā dzīvība. Mēs nepaliksim šeit, jā, mūsu miesa satrūdēs, sapūs, un Dievu vārdā rakstīts, ka no zemes tu esi nācis un par zemi tu paliec, jā, bet mūsu gars un dvēsele aizies pie tā kunga, un mēs dzīvosim mūžīgi ar viņu sadraudzībā. Vai tas nebūs brīnišķīgi? Protams, ka tas būs brīnišķīgi, bet, mīļie, tāpēc jau mums Dievu vārdā ir rakstīts, ka ir sevi jāsagatavo tam. Mums ir sevi jāsagatavo. Dievu vārā skaidri teica, ka bez svētas dzīves to kungu neviens neredzēs. Tāpēc mums ir sevi jāsagatavo. Mums ir jānāk ar nopienu attieksmi debesu Tēva priekšā. Mums ir jāveido šīs attiecības dienu dienas ar viņu. Un tas ir tas, par ko es arī šodien runāšu. Un es gribu, lai jūs to nopietni ņemat vērā.
ka jūs nelaidiet garām. Jūs varat klausīties un dzirdēt, bet jūs to varat palaist garām. Un neielaist savā sirdī, bet ielaidiet to savā sirdī. Ielaidiet to savā sirdī, ielaidiet šo vārdu savā sirdī, šo dzīvības vārdu, šo patiesības vārdu. Ļaujiet svētiem garām to darīt dzīvi jūsu dzīvēs, ka kaut kas notiek jūsos. Ka kaut kas notiek jūs garīgie cilvēki, jūs sākat, ka jūsu ticība sāk aktivizēties. Ka jūs sākat tuvoties tēvam, ka jūs nepaliekat uz vietas, bet ejiet tuvāk viņam, ka jūs iemīlat viņu vēl vairāk, ka jūs viņam spiežaties vēl, klāt, vēl vairāk, mīļie. Tas ir ļoti nopietni, jo īpaši šajā laikā mēs dzīvojam laikā, mīļie, kad viss ir atļauts, viss ir atļauts. Tu vari darīt, ko tu gribi, dzīvo, kā tu gribi, Dievs tevi tāpat mīl. Dievs jau mūs mīl, ne jau par to iet rūnā. Bet nekur Dievu vārdā nav rakstīts, ka Dievs atbalstītu grēku. Dievs nekad nekur nav atbalstījis grēku. Viņš ir taisnības kungs. Viņš ir patiesības Dievs. Viņš ir svēts, viņš ir nemainīgs un viņš nekad nenostāsies pret savu vārdu. Mēs cildinām tavu svēto vārdu. Un mēs pateicamies, kungs, par tavu svēto klātbūtni. Kungs, tu esi šajā vietā. O, tās, tu esi mūsu dzīvēs dieno dienas, kad mēs esam kopā ar tevi, ka mēs tevi neatstumam, ka mēs tevi neatraidam, kad mēs, kungs, neskrienam pakaļ šai pasaulē, bet mūsu sirdis augst pēc tevis. Un arī šodien, šajā vakarā, es lūdzu svētais gars. Aizskar ikvienu, kas šodien skatās šo raidījumu. Aizskar ar savu godības spēku Jēzus Kristus vārdā un maini savu bērnu dzīves. Un es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, Dievs, atjauno savu bērnu ticību, Dievs. Atjauno mans kungs uguni, svētā gara uguni, Dievs. Un es lūdzu nostiprin savu bērnu ticību, Dievs, ka viņu var augt, Dievs, ka viņu var iesakņoties tevī, Dievs, un dzīvo ticībā, pārdeviskā ticībā un staigātavā patiesībā svētajā garā. Es lūdzu Jēzus Kristus varnijā vārdā. Amen. Halleluja. Dievs ir brīnišķīgs, mīļie, un paldies Dievam, kad mums ir žēlastības laiks, jo projām mums ir žēlastības laiks, vai tu to vari aptvert, ka Dievs tavā dzīvē ir devis šo iespēju, ka tu to vari izmantot, izbaudīt, ticības brīvību, vai jūs kādreiz par to vispār domājat. Jā, mēs dzīvojam valstī, kur ir ticības brīvība, bet bija laiks, un iespējams, ka arī jūs piedzīvojat to, kad nebija. Bija kāda ierobežojuma, bija kāda apspiešana, bet kāda no jums to neesat piedzīvojuši. Un šodien mēs varam dzīvot, baudot to, piedzīvojot to, dienu no dienas. Un tajā pašā laikā es apzinos, ka ir mani brāļi un māsas, kas dzīvo ārpus šīs valsts, kas, diemžēl, tiek vajāti, ierobežoti, diskriminēti ticības dēļ. Tāpēc, mīļie, izmantot šo laiku un novērtējiet, ko Dievs jums ir devis, tas nav tāpat vien, tā ir Dieva dāvana, tā ir Dieva dāvana. Pagājušajā sestdienā Dobelē bija Latvijas lūkšana tīkla dievkalpojums, un es sludināju par to, cik svarīgi mums ir Dievu meklēt viņa vārdā. Un tāpēc, ka Dievu vārds mums atklāja pašu Dievu. Jūs varat meklēt visur, kur citur, bet Dievu vārds precīzi, perfekti, pilnībā mums atklāja tēvu. Atklāja to, kāda ir Dieva griba tavai un manai dzīvei. Dievu vārds, nekas cits. Jūs varat meklēt, kur jūs gribat. O, brīnišķīgi lasīt grāmatas, liecības, skatīties diekalpojumus, jūs arī tagad skatīties šo raidījumu un tā tālāk. Bet Dieva vārds mums perfekti, pilnīgi atklāja to, kāds ir Dievs. Kāds viņš ir? Kas viņš ir? Ko viņš ir paredzējis priekš tevis un priekš manis? Priekš tavs un priekš manas dzīves? Kādi ir viņa plāni? Kādi ir viņa mērķi? Kādi ir viņa nodomi priekš tevis un priekš manis? Ka mēs tajos dzīvojam. Neviena grāmata, neviena rokas grāmata, neviens žurnāls, neviena avīze, nekas jums to nevar atklāt, kā Dievs. Tāpēc Dieva vārdā ir rakstīts, ka Dieva vārds ir svētā gara iedvests. Tas ir svētā gara iedvesmots. Mēs to nevaram atmest. Ja jūs skatāties uz Bībeli kā tikai uz kā grāmatu, vienkārši grāmatu, bet ne uz kā svētā gara iedvesmotu, tad es domāju, ka jūs vienkārši viņu lasat kā vienkārši grāmatu. Un dzīvības nav.
Bet tad, kad mēs viņu lasam svētajā garā, ko tas nozīmē lasīt svētajā garā? Tad, kad jūs nākat tēvu priekš un sakat, kungs, es ņemu tavu vārdu, un es lūdzu svētais gars, dod man apgaismotas garācis, gudrības un atklāsmes gara, es gribu saprast tavu vārdu, es gribu uzņemt tavu vārdu, es gribu dzīvot tavā vārdā, es gribu saprast tavu gribu, un tavu prātu svētais gars ir skolotājs, viņš ir padoma devējs, viņš mūs māca, viņš mums atklāja, viņš mūs ved dziļumos. Ka mēs nepaliekām saklumā, bet ejam dziļumos. Vai tu gribi būt sakluma kristietis vai dziļuma kristietis? Tev ir jāpieņem lēmums. Vai tu vēlies iet dziļāk? Ja tu paliec ārpus, tad tu esi saklumā. Tev patīk punčāties saklumā, bet es gribētu iet dziļāk. Es gribētu saņemt vairāk. Es gribētu baudīt vēl vairāk. Halleluja, slavu Dievam! Es vēlreiz saku, es pirms jums runāju Dievu vārdu. Ja jums ir lūkšana vajadzība, uzrakstiet savu lūkšanu vajadzību. Ja jūs gribat, lai par jums lūdzu Dievu, jūs varat vienkārši arī uzlikt laiku, patīka, un es par jums aizlūkšu Dievu. Arī beigās, redzot jūsu vārdu, es par jums lūkšu, un jūs arī svētīšu. Bet ja jums ir kāda īpaša vajadzība, jūs varat uzrakstīt komentāru daļā. Mēs lūksim pēc tam arī raidījuma beigās. Vai jums ir pateicība, atbildēt lūkšanu, liecība, ko Dievs ir darījis caur šo kalpošanu. Bet ķersimies pie Dieva vārda. Otrā Mozes grāmata 18. Nodaļa. Tā ir vecā derības. Noteikti esat lasījuši par Dievu vīru Mozu. Lēnprātīgs, Dieva vārda rakstīts, viņš bija nosits lēnprātīgs. Arī par Jēzus sacīts, ka viņš bija nosits lēnprātīgs un pazemīgs. Bet vecajā derībā tieši par Mozu rakstīts, ka viņš bija cilvēks tik lēnprātīgs, kāds nebija neviens tajā laikā virs zemes. Un tās bija Mozes, un Dievs bija izredzējis Mozes kā Dievu vīru izvest savu tautu, Dievu tautu, Izraēlu tautu no Ēģiptes zemes. Bet šeit ir kāds notikums, kāds interesants notikums, un es atvainos nevis 18. Nodaļa, gan 16. Nodaļa. Otrā Mozes grāmata 16. Nodaļa, un no 1. Līdz 4. Pantam, un tad no 11. Līdz 15. Pantam, bet sekojiet, līdzi Dievu vārdam, ko es jums lasu. Un visi Izraela bērnu draudze devās ceļā no Elimas. Un tie nonāca Sina tuksnesī, kas atrodas starp Elimu un Sinēja kalnu. Tas notika 2. Mēneša 15. Dienā, pēc viņu iziešanas no Ēģiptes zemes. Un visa Izraela bērnu draudze kurnēja pret Mozu un Āronu tuksnesī. Vai jūs pamaniet šo vārdu kurnēja? Tā nebija pirmā reize, tā nebija pēdējā reize. Es teikšu tā, Izraela tauta bija diezgan pieredzējuši šajā jautājumā. Viņi kurnēja. Tā bija kārtējā reize, kad viņi kurnēja ne jau pret Mozu un Āronu, bet pret to kungu. Jo tas tā atklājas pēc tam Dievu vārdā. Bet kas notiek tālāk? Te tālāk rakstīts. Izraela bērni teica viņiem, kaut tā kunga roka būtu likusi mums mirt Ēģiptes zemē. Viņi neapdomājas, ko viņi runā. Bet tālāk viņš saka, kad mēs vēl mitām pie gaļas podiem, un mums bija maizes pa pilnām, ko ēst, jo jūs mūs esat izveduši šai tuksnesī, lai visa draudze mirtu badā. Tā saka Izraela tauta. Tad tas kungs sacīs Mozu, redzi, es likšu maizē līt no debesīm, un tauta lai iziet un ik dienas salasa dienas tiesu, lai es viņu pārbaudu. Vai tā rīkosies pēc manas pavēles, vai nē. Un tad no 11. Līdz 15. Pantam. Un tas kungs runāja uz Mozu. Es esmu dzirdējis Izraela bērnu kurnēšanu. Runā uz tiem un saki. Ap vakaru laiku jūs ēdīsiet gaļu, bet no rīta es jums došu ēst maizi. Lai jūs atzīstat, ka es esmu tas kungs jūsu Dievs. Un vakarā pacēlās paipals, un apsedza nometni, bet no rīta visapkārt nometnē bija rasa. Kad rasa kārta sāka nozust, tad redz tuksnesī bija smalka, zviņveidīga viela, tik smalka kā sarma virs zemes. Kad Izraela bērni to ieraudzīties, sacīja citam, man hū, kas tas ir, jo te nezināja, kas tas bija. Un Mozes viņam sacīja, šī ir tā maize, ko tas kungs mums ir devis. Šī ir tā maize, ko tas kungs jums ir devis par varību. Un tālāk es nelasīšu. Mīļie, šis nebija pirmais Dieva brīnums, ko piedzīvo Izraela tauta ar savām fiziskajām acīm.
redzēdam reāli Dieva brīnumu. Tas nebija pirmais notikums viņu dzīvēs. Jūs paši zina, ka tas bija kārtējais Dieva brīnums. Viņi jau pirms tam piedzīvoja ļoti daudz Dieva brīnums. Ieskaitot Ēģiptes laiku, kad viņi dzīvo Ēģiptes laikā un kad Dievs sūtīja šīs mocības Ēģiptē, kad Dievs izved viņus ar varanu roku no Ēģiptes zemes. Dievs viņus bagātīgi svētīja, Dievs viņus pasargāja, Dievs viņus burtiski nesa savām rokām, izvedot sauri jūrai sausām kājām, kad jūra pašķīrās. Mēs redzām, ka šis ir nākamais brīnums pēc visiem citiem brīnumiem. Dievs atkal un atkal parāda savu godību, savu spēku un savu varenību un to, ka viņš ir uzticams. Neatkarīgi no tā, ka Izraela tauta kurnēja. Viņi kurnēja pret Mozu un Āronu, tur rakstīts, bet patiesi viņi kurnēja pret Dievu. Jo viņa sirdis nebija pieķērušās tām kungām. Kā šodien, tad, kad mēs kurnam, es domāju, teikšu, tāda nepatika kaut kāda no mums nāk ārā, kāpēc mēs ļaujam tam aktivizēties mūsos un izpausties ar vārdiem, ar rīcību. Tāpēc, ka mēs neesam pa īstam pieķērušies tam kungam. Tāpēc, ka mūsu sirds nav tā pa īstam pieķērušies tam kungam. Un patiesībā, ja ir šī zudīšana, ir šī kurnēšanās, nav šī paļāvības Dievu, tas norāda tikai uz to, ka mēs īsti neesam viņu iepazinuši. Jā, protams, tas ir process. Tas ir process. Bet cik tad mēs ilgi varam dzert to pienu? Cik tad mēs ilgi varam visu laikā bērnu klaigāt? Mums taču kaut kad vajadzētu pieaugt, mainīties, kaut kam taču jānotiek mūsu raksturā, kaut kad taču jābūt šīm rūdījumam. Un tomēr mēs redzam, Izraela tauta bauda Dievu varenos darbus, kā nu es mīļie nekad neesmu savā fiziskajām acīm redzējis, savā dzīvē. Manī 28 gadi būs. Bet es neko tādu neesmu piedzīvojis, ko viņi piedzīvoja. Jā, esmu redzējis Dievu brīnumus, jā, esmu baudījis Dievu žēlstību, esmu baudījis Dievu klātbūt, bet viņi to ir piedzīvojuši. Un tomēr mēs redzam, viņi zino to, kāds Dievs ir. Kāds Dievs ir. Laikam tomēr viņi īsti nesaprat līdz galam, kāds viņš ir un kas viņš ir. Un ka viņu vajadzētu bīties. Un viņi tomēr kurn. Bet ne jau par brīnumiem iet šeit runa. Es par brīnumiem šovakar negribu runāt, mīļie. Es gribu jums pievērst uzmanību 4. pantam. 4. pantā raksta, ka tad es viņu pārbaudīšu, vai tā rīkosies pēc manas pavēles vai nē. Mīļie, viņš ļoti dod skaņas norādes, ko darīt, kā rīkoties. Un paskatieties uz sevi tagad. Paskatīsimies uz sevi. Dievs mūs ir radījis pēc savu tēla un pēc savas līdzības. Dievu vārdā rakstīs, ka viņš mūs brīnišķīgus ir radījis. Bet viņš mūs ir radījis tā, lai mēs savā fiziskajā miesā uzņemtu barību. Nu, iedomājieties, es te nerunāju par gavēni, ja? Es runāju konkrēti, ja cilvēks viņš nav ēdis, miesa dod signālu, organisms dod signālu, vajag, ir nepieciešama barība. Dievs mūs tādus ir radījis. Viņš mūs ir radījis ar fizisku ķermeni, lai mūsu organisms, mūsu fiziskais ķermenis saņemtu barību. Ja? Bet mums ir jāapzinās viena svarīga lieta, ka cilvēks nesastāv tikai, kā Bībelē rakstīts, mēs dzīvojam no maizes vien. Nē, mēs nedzīvojam no maizes vien. Tas nozīmē, ka cilvēks nesastāv tikai no miesas, no šīs ārējās čaules. Paskatieties savām rokām, paskatieties spogulī, paskatieties to, kā jūs esat radīti. O, brīnišķīgi Dievs jūs ir radījis, brīnišķīgi Dievs mūs radījis. Bet tajā pašā laikā mums ir jāapzinās, ka mēs neesam tikai miesa, mīļie. Mēs neesam tikai šī ārējā čaula. Dievs mūs nav radījis tikai ar šo ārējo čaulu. Mēs esam miesa, bet mūsos ir gars un dvēsele. Dievs mūs ir radījis ar miesu, garu un dvēsu, un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs esam nemirstīgi. Miesa ir mirstīga, miesa satrodēs, sapūs, tā aizies tur, kur viņa nākus, no māla, no zemes, vienalga, kā jūs gribat saucēt. Bet gars un dvēseli nemirstīgi, mēs aiziesim pie tā kunga. Bet ko es gribu ar to pateikt, mīļa, ko tas viss nozīmē? Ja mēs rūpējamies par savu fizisko miesu, vēl jo vairāk mums vajadzētu rūpēties par savu garīgo cilvēku. Garīgo cilvēku. Tāpēc, ka tas, ko jūs redzat ar savām acīm, tas, ko jūs baudat šajā dzīvē, tas, ka jūs gādāt rūpēties par savu miesu, vien dienu būs tam visam gals.
Vienu dienu tām visām būs gals, mīļie. Debes, Jēzus sacīja, debes un zemes zudīs. Tas nozīmē, ka arī cilvēki zudīs. Viss aizies bojā, viss sadegs. Dieva vārdā rakstīts, ka uguns nāks, aprīs šo zemi. Viss sadegs, viss aizies bojā. Dieva vārds paliek. Dievs mūs radīs ar dvēseli un garu. Tā aizies pie Dieva, pie tā kunga. Kur ik viens aizies pēc tiesas, to Dievs lems. Bet šajā dzīvē, kamēr tu dzīvo, kamēr es dzīvo, mums ir jāapzinās, mīļie, ka mums ir jāpēdina savu garīgo cilvēku. Ne tikai savu fizisko, un cik labi pieeisties kūkas un labas lietas. Bet, mīļie, ir jāpadomā tomēr. Ir jāpadomā par mūsu garīgo cilvēku. Jūs nevarat skatīties tikai uz to, ko jūs redzat savā fiziskajā pasaulē. Bet ir jāpadomā par jūsu garīgo cilvēku. Par to, kas notiek jūsu iekšēnē. Kas notiek jūsu iekšēnē. Jo tad pienāk tāds brīdis, bija Dieva vārdā rakstīts, no sirds pārpilnības mute runā. Jo to, ko tu saņem, to, ko tu uzsūc, to, ko tu baudi, to, ko tu ēd, tas vien dienu nāk laukā. Tā tas ir. Kā šodien liela daļa cilvēka ir atkarīga no daudzām lietām. Piemēram, televizors. Jūs zinat, ka šī informācija, kas nāk gan no interneta, gan no televizora, tā ir saindēta informācija. O, mēs esam gatavi to visu tik gramot un rīt un ņemt un tā tālāk. Un kas notiek? Kas notiek? Pēc tam kaut kas notiek ar mums. Nāk ārā. Nāk ārā. Un mēs bojām pārējos. Bet tad, kad mēs uzņemam vārdu, kad mēs uzņemam no debesīm, kad mēs uzņemam no tā kunga, mīļie, tad mēs svētījam tos, kas mums ir apkārt. Nāk dzīvība, mīļie. Dzīvības maize, šī garīgā maize, šī dzīvības maize, maize no debesīm, Dieva vārds, kas tev un man ir vajadzīgs, mīļie. Tu nevari domāt tikai par savu fizisko cilvēku. O, ir labi pucēties, ir labi domāt un uztaisīt labu frizūru un labi paēst un labi izgulēties un atpūsties un domāt par savu veselību. Un mēs daudzas lietas, tā teikšu, Dieva vārdā rakstīts, ka miesas vingrināšana maz ko dara, bet Dieva bija dara visās lietās. Tāpēc padomā, vai tu rūpējies par savu garīgo cilvēku? Vai tu piedomā par šīm lietām, vai tomēr, nu, kaut kas? Ceturtajā pāntā ir rakstīts, es vēlreiz un vēlreiz jums saku, tas kungs viņš saka, lai tauta iziet un ik dienas salasa. Tas nozīmē, ka Jēzus, viņš saka, jūs atlasīju šo mūsu tēvs debesīs lūkšanu, un jūs zinat to, tur rakstīts, mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Tur nav rakstīts, rīt, parīt, tur rakstīts šodien. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Šodien. Tu nevari dabūt uz rītdienu, uz parītdienu, tu šodien lūdz, tu šodien saņem. Tu nevari, mīļais draugs, teikšu tā, saēsties uz vairākām dienām vai uz nedēļu. Tas nav iespējams. Tu to nevari, tu vienkārši nevari. Tu nevari salasīties Dievu vārdu uz mēnesi. Tev vajag atkal no jauna. Te ir rakstīts ikdienas. Ejiet, lasiet ikdienas, ej, lasi ikdienas, saņem ikdienas no jauna, svaigu, jaunu, dzīvības pilnu vārdu. Tu nevari salasīties uz nedēļu vai uz mēnesi. Tev vajag šodien, tev vajag rīt un tev vajag parīt. Un tā tālāk. Tev vajag dienu no dienas. Mēs nevaram salasīties uz nākotni. Oj, cik būtu labi vai ne? Tieši tāpat, tu nevari saēsties, ja mēs runām par savu fizisko miesu, tu nevari saēsties uz vairākām dienām vai uz nedēļu. Pienāks rītdiena, tu būsi izsalcis. Organisms dos signālu, man vajag ēst. Es esmu izsalcis, tavai fiziskajai miesai to vajag. Fiziskā miesa tev to prasa. Ja fiziskā miesa tev to prasa, mīļie, kāpēc mēs atļaujamies rīkoties pret savu garīgo cilvēku, kā mēs gribam? Mēs nevaram, mēs nedrīkstam.
ja mēs esam Dieva bērni, ja mēs esam atzinuši Kristu. Ja mēs neesam atzinuši Kristu, ja mēs gribam dzīvot, kā mēs gribam, tad ej un dzīvo, kā tu gribi. Bet ja tu esi Dieva bērns, tu esi atzinis viņu, tu piedari viņam, tu vairs neesi savus dzīves kungs, viņš ir tavs dzīves kungs. Tad tev ir jāpakļaus sevi, tam kungam, viņa vārdām. Tu nevari, es vēlreiz saku, tu nevari saēsties un saņemt un satvērt uz vairāku, uz kaut kādu ilgtermiņu. Nu, nav tas iespējams. Nav tas iespējams, mīļie. Mums ir jāsaņem atkal un atkal. Pretējā gadījumā mēs lēnām, lēnām mirsim. Ticiet man. Un ja Dieva vārds nav mūsu prioritāte, tad to vietu, kas pienākas Dievam, ieņems citas lietas tavā un manā dzīvē. Pilnīgi noteikti ieņems citas vietas. Pilnīgi un noteikti. Es nopietni runāju, mīļie draugi. Marāļi mācis mums tur jāsaprot, mēs ar tādām lietām nevaram spēlēties. Dievs mums dod saprast, cik svarīgi, ka mēs šīs lietas saprotam un ka mēs neatmetam, bet mēs tajā dzīvojam. Mēs tajā dzīvojam. Es vēlreiz un vēlreiz jums saku, šeit tas kungs viņš saka. Protams, es saprotu, ka šeit ir runa par fizisko maizi, šeit ir runa par fizisko barību. Bet es gribu jums likt priekšā šo atslēgas vārdu. Ik dienas salasiet. Ik dienas. Saņemiet, satveriet dzīvības maizi. Ik dienas. Ik dienas. Un es ticu, mēs būsim svētīti, mīļie. Un es ticu, mēs būsim auglīgi. Un es ticu, mēs būsim citiem par svētību. Un es ticu, ka Dieva dzīvība plūdīs no mums. Un ka mēs būsim koks, kas ir stādīts pie ūdens upēm. Un ka mēs nesam augļus, labus augļus, svētītas augļus. Un mēs būsim tāds koks, kur augļi vairojas un lapas nenovist. Tāpēc, ka dzīvība plūst. Tāpēc, ka dzīvā ūdens plūst. Mēs esam pēduši, mēs esam saņēmuši, mēs esam satvēruši. Un mēs varam dot arī tālāk citiem. Jo, redziet, problēma ir tāda, ja mēs nesaņemam, mēs nevaram dot tālāk citiem. Kā tu vari svētīt kādu, ja tu neesi svētīts? Tev ir jābūt svētītam dienu no dienas, un tu vari saņemt to tikai no tā kunga, ka tu disciplinē sevi savās attiecībās ar to kungu. Ka tu esi gatavs piespiest savu miesu, paņemt Dievu vārdu un tajā gremdēties. Un tajā iesakņoties, un tajā augt, un tajā pilnveidoties. Un tikai tad mūsu ticība aktivizēsies, mīļie, no Dieva vārda. Kad mūsu ticība aug, kad sāk ticēt, tad, kad dzird vārdu, vārdu un vēlreiz vārdu, tāpēc ir svarīgi citēt vārdu, pasludināt vārdu, pieķerties šim vārdam. Tas ir ļoti svarīgi. Halleluja. Mīļie, mēs atgriezīsimies tulītās pēc kāda mirkļa, un... Es turpināšu runāt tieši par šo tēmu, un es domāju, ka es ticu, ka tas, ko es vēl arī tālāk pateikšu, tas aizskars mūsu sirds, mūsu dzīves, un mēs sāksim apzināties to, ka mums nav jādzīvo atmiņās, mums nav jādzīvo pagātnē, mums ir jādzīvo šodienai un tam kungam par godu, bet būsim tulītās atpakaļ. Es ar prieku paziņoju, ka 20. oktobrī 2018. Gadā notiks Skonto hallē Latvijas simtgadēji veltītas starpkonfesionāla tautas lūkšana Dievs svētī Latviju. Aicinājums visām Latvijas draudzēm, visiem bīskapiem, visiem mācītājiem, visiem draudzes apmeklētājiem, neatkarīgi no konfesionālās piederības. Šīm lūkšanām ir trīs mērķi, ko esmu saņēmis no Dieva. Pirmais – izaugsme. Otrais – lūkšana, un trešais ir balss. Pirmkārt, katrai draudzē ir jāaug garīgi un skaitiski. Tas ir priekšnosacījums.
pārvērtībām atmodē Latvijā. Otrais – vienota lūkšana. Ne tikai savās draudzēs, ne tikai kaut kur lokāli, bet konkrēta lūkšana reizi gadā, kad visas konfesijas, visi mācītāji, visas draudzes sanāk vienā vietā pielūgt Dievu, slavēt un pielūgt, lūgt par Latviju, par savu tautu. Un trešais – nodot savus balsus. Mums ir balsis. Mēs nodosim savus balsus par kristīgām vērtībām valdībā. Un savā tautā Latvija nav atkarīga no tā, kas notiek Eiropā. Bet kādā drīzāk tieši otrā. Garīgā pasaule, garīgās lietas, tieši tas, kas notiek šeit, mūsu zemē un mūsu tautā. Garīgā atmod Latvijā ietekmēs Baltiju un ietekmēs Eiropu. Es ticu garīgi un ekonomiski plaukstošai zemē un tautē. Es ticu svētītai Latvijai, par ko liecina arī mūsu valsts himna. Es ticu tautai un zemē, uz kuru cilvēki brauc, nevis no kuriem cilvēki bēr. Ja ne tagad, tad kad? Ja ne tu, tad kurš? Nāc piedalīties, nepaliek garām. Esam atpakaļ. Šis ir Latvijas lūkšana tiekla raidījums. Lūkšanā ir spēks kopā ar jums. Es Artūrs Rižis Čonoks. Lai Dievs jūs bagātīgi, bagātīgi svētī. Mēs šodien runājam par to, cik svarīgi mums ir ikdienas no jauna saņemt no tā kunga. Ne tikai vārdu, mīļa, ne tikai vārdu, tās ir mūsu attiecības ar Dievu. Tas ir mūsu personīgās attiecības ar debesu Tēvu. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tāpēc, mīļa, neatmetiet to. Nemeklējiet citas metodas. Jūs varat izmēģināt jebko, bet jūs atdursieties, jūs sapratīsiet, jums nāks atklāsme pēkšņi. Kā tad es ātrāk to nesapratu? Bet, mīļie, Dieva vārds jau mums to atklāja, ka cita ceļa nav, citu metožu nav, mīļie. Un Dievs viņš teica, mēs lasījām 2. Mozes grāmatu 16. Nodaļu no 1. Līdz 4. Un no 11. Līdz 16. Nē, es atvainojos, no 11. Līdz 15. Un mēs lasījām par mannu. Un jūs noteikti esat lasījuši un dzirdējuši arī šo stāstu un esat paši konkrēti lasījuši. Bet Dievs viņš teica, lai viņi neko neatlicina. Lai viņi neko neatlicina uz nākamo dienu, jo sabojāsies. Un kā es domāju, viņi paklausīja, viņi nepaklausīja. Viņi sabojājās. Viņi sabojājās. Tāpēc redziet, vai nav līdzīgi ar mums kristiešiem? Mēs domājam, kad mēs kaut kā vilksim. Kaut kā būs, bet mēs saprotam, ka vajag atkal no jauna. Vajag atkal no jauna. Tu nevar vilkt kaut ko vecu līdz, vai kaut ko jaunu, svaigu dzīvu. Jaunu vajag saņemt no tā kunga. Tu nevar dzīvot, es teikšu tā, tu nevar dzīvot atmiņās. O, 10, 20 gadu atpakaļ bija tik svētīgi. Vau, cik skaista man bija dzīve. Tāds Dieva spēks, tāda Dieva godība bija, tāds Dieva svaidījums, brīnumi un zīmes, tādas atklāsmes saņēma no tā kunga. Tas bija brīnišķīgs laiks manā dzīvē. A kā es šodien? Kas ir šodien ar tevi? Šodien nav nekā, šodien ir caurumu kabatās, šodien tu sēri pliks. Šodien tu vari saņemt to, ko tu saņēmi 10-20 gadus atpakaļ. To tu vari šodien saņemt. Tas kungs nekad nav bijis skops. Viņš nav aizvērts debesu logus nevienam. Ik viens, kas nāk pie viņa, viņš arī dod. Jo viņš redz tavu sirds attieksmi. Viņš redz tavus ilgas un tavus slāpes. Bet kas šodien ir? Varu miesai negribas. Negribas. Bet kā Dieva vārnā rakstīts, ka garu spēkā dariet miesas darbiem galu? Tuvojieties Dievam. Tad viņš tuvosies jums. Un tā tikai un vienīgi tā vēlns bēg, mīļie. Tad, kad mēs apkraujamies ar visādām nevajadzīgām lietām, kam mēs vienmēr atrodam laiku, mūždien mēs atrodam visu kaut kam laiku. Bet tad, kad mēs iet runa par personīgām attiecībām ar Dievu, kad iet runa par Dievu vārdu, par to, ka mēs varam saņemt augt ticībā pašu personību un pazīstam ar to kungu, bez jebkādiem statniekiem, bez jebkā cita,
Oi, tad jau nav kaut kas man, vēl kaut kas nav un tā tā. Mēs tad to nav attaisnojums, mīļie. Tas ir bezjēdzīgi. Mums ir jāapstājas. Mums ir jāapstājas. Un mēs nedrīkstam ļaut velnā mūs tīt ap pirkstu. Viņš mūs apkrā, viņš mūs apmelo, viņš mūs vada prom no Kristus. Mums jākļūst pastāvīgam, tev ir jākļūst pastāvīgam. Saņemot no tā kunga, nedzīvot atmiņās, nedzīvot pagātnē, vai cik bija labi, vai cik bija svētīgi. Par to neiet runa, bija labi, bija svētīgi, ir brīnišķīgi. Es arī daudz ko atceros un savā dzīvē ir bijuši brīnišķīgi brīži. Tas nav vienkārši iespējams, mēs netuvojamies Dievam. Tu vari dzīvot atmiņās, tu vari dzīvot pagātnē, bet tas mūs nedara spēcīgākus savā ticības dzīvē. Mēs paliekam tur, kur mēs paliekam. Nepavēl Dievu vārdā rakstīts, neaprēbinieties ar vīno, kā cilvēcīgi dzīvi, bet topiet gara pilni. Tas nenozīmē, ka tu vienu dienu saņēmi, vau, es vienu dienu saņēmu, un tagad es tajā dzīvoju. Jā, tu tajā dzīvo, bet tev dienu no dienas to ir jāsaņem, topiet gara pilni. Tad, kad draudze tika kristīts svētajā garā vasarsvēku dienā, kad viņi runā mēlēs, kad svētais gars nonāca par viņiem, paiet kāds laiks, mēs redzam, jā, tur pat otrajā nodaļā rakstīts, arī trešajā nodaļā rakstīts, ka viņi ikdienas nāca kopā, ikdienas viņi nāca kopā un lūdzu, ikdienas viņi nāca kopā, ikdienas viņi sapulcējās. Un tur tālāk ir rakstīts, kad viņi bija sapulcējušies, svētais gars nonāca par viņiem, visi tika piepildīti ar Dievu garu. Tas nozīmē, ka atkal un atkal mums to vajag no jaunā. Tu nevar dzīvot atmiņās, bija forši, bija labi, bija svaidīti. Bet kā ir šodien? Varbūt šodien esi kā patiešām, kā Dievu vārdā rakstīts, tur vien kauli grab. Vajag dzīvību šodien. Vajag dzīvību šodien. Tavā un manā dzīvē vajag svētā gara dzīvību. Un šī svētā gara dzīvība nāk no viņa, no tā kunga, no svētā gara. Mīļie, no jauna, vēlreiz no jauna. Es vēlreiz saku, vēlreiz no jauna mēs nevaram dzīvot atmiņās. Atmiņas mums neko nepalīdzēs. Pagāt mums neko nepalīdzēs. Tu dzīvo šodienai un rītdienai. Un mēs ejam spriekšu. Mūsu skatam ir jābūt spriekšu. Tavam skatam nav jābūt atpakaļ. Tavam skatam nav jābūt pagātnē. Es vēlreiz saku, ir labi atcerēties kādas lietas. Mēs varam slavēt un godināt Dievu, jo Dievu vārda rakstīts, neaizmirst, ko tas kungs tev labu ir darījis. Jo reizē mēs savā ikdienas dzīvē varbūt ejam cauri grūtībām, pārbaudījumiem, liekas, kur Dievs tu esi? Tu man esi atstājis, tu par man esi aizmirst un tā tālāk. Un svētais gars dod tev liecību tavā sirdī, neaizmirst, ko tas kungs tev labu darījis. Un tad viņš tev atgādina daudzas lietas, kuras piedzīvojis savā dzīvē. Bet ne par to iet runa, mīļie. Bet tad, kad mēs dzīvam pagātnē, un šodien mēs nolaižam savus rokas, man vairs nav spēka. Tad es biju jauns, tad es biju dedzīgs, tad es biju tāds un vēl nezinu kāds. A kas šodien tev liedz meklēt to kungu? Kas? Es domāju, tikai viena miesa. Ja mēs negribam meklēt to kungu, tad miesai negribas. Miesa ir pret garu un gars ir pret miesu. Es neredzu citu iemeslu, mīļie. Nav cita iemesla. Nav cita iemesla. Dieva gars tevi aicina, viņš tevi mudina, viņš tevi iedrošina, viņš tevi skubina. O, mēs varam pretoties un mēs arī pretojamies, diemžēl. Bet dod laiku, viņš dod laiku. Viņš dod tev un man laiku. Kā mēs izmantojam šo laiku, mīļie? Tas ir ļoti nopietni šodien. Tas ir ļoti svarīgi, ka mēs salasam, mēs pēdam šodien, mēs atspirkstam, mēs saņemam, ir atklāsme, ir gudrība, ir saprašana, ir Dievu gara vadība, ir miers, Dievu klātbūtne. Mēs baudam Dievu uzvars, Dievu brīnumus un zīmes, un reizē, mīļie, ir arī tā, ka mēs to visu būtu neredzam, bet mēs ticībā staigājam ar to kungu, mēs paklausam Dievu vārdam. Jo nebūs tā, ka visas dienas mēs redzēsim viens Dievu brīnumus, o varbūt arī tā būs. Bet ka mēs paliekam paklausībā Dievu vārdam un dzīvojam ticībā un saņemam katru dienu no jaunotā kunga. Mīļie, tas kungs jau gaida. Viņš jau saklāja tev un man galdu. Viņš saklāja. Viņš noklāja pilnu galdu ar dārgumiem, ar gardumiem, ar vislabākajiem ēdieniem, ar pašu labāko, lai mūsu gars un dvēseli varētu mieloties.
Viņš mums nenomer kaut kādas sakaltušas garozas. Viņš mums dod pašu labāko, pašu kreftīgāko. Viņš dod mums rupmaizi. Viņš dod mums dzīvības maizi. Viņš mums dod dzīvu ūdeni, ka mēs varam atdzerties. Halleluja! Tāds ir mūsu kungs. Tāds ir mūsu kungs. Un to viņš vēlas mums dot dienu no dienas. Dienu no dienas. Šodien tu esi saņēmis. Viņš saka, nāc rīt atkal. Mans bērns nāc rīt atkal. Iej tajā kambarī atkal kopā ar mani. Atver tās durvis, iej, iej, es gribu pabūt ar tevi atkal. O, nenāc tikai pēc nedēļas. Nāc rīt. Un varbūt tas kungs saka, atnāc atkal. Atnāc atkal šodien. Kad tev ir laiks atnāc, es gribu ar tevi vismaz 5 minūtes. Vismaz 5 minūtes. O, mīļie, mēs nekad neko nezaudēsim. O, mēs baudīsim, mīļie. Es nezinu, kā jūs, es baudu to. Es to baudu. Bībā rakstīs, baudu, cik laba tev sirds. Un kad man sāpes pazūd, tāpēc, ka mēs iem viņu klātbūtnē. Kad visas raizes, bailes, neziņa, viss kaut kas, kas varbūt mums apkārpinas, ka mēs iem viņu klātbūtnē, tas viss aiziet, tas viss pazūd. Tad, kad mēs izvēlamies paklausītam kungam un iet viņu klātbūtnē, saņemt no jauna debesu manu, dzīvības maizi. Halleluja! Halleluja! Izvēlies dzīvību, dzīvību un vēlreiz dzīvību. Izvēlies dzīvību, brāli, mās. Tas kungs grib tevi svētīt. Tas kungs grib tevi svētīt. Ej pie tā kunga. Ar izsalkušu un izslāpušu sirdi. Izvēlies atvērt durvis un iet kambarī dienu no dienas un saņemt no viņa. Neļau vēlnam sevi apturēt. Neļau vēlnam sevi ietekmēt. Ziniet, kad viņš mūs ietekmē? Tad, kad mēs izvēlamies dzīvot, kā mēs gribam. Kad mums ir savi noteikumi, kad mums ir savi likumi. O, un tad, kad kaut kad mēs gribam, tad mēs kaut kad nākam. Nē, nē. Dieva vārdā rakstīts, ka viena diena labāk tavos pagalmos nekā 1000 citur. Labāk tavos pagalmos. Nevis kaut kur bezdievībā, kādā grēcīgā sabiedrībā, kur sēž cilvēki, viņi sasūcās ar visām šīm negācijām. Ar šo bezdievību, mieskārību, atskārību, šī dzīves lepnību. Bet, kad mēs saņemam no tā kunga, tas viss mums ir svešs. Mēs nepinamies ar šīm lietām. Tas nenozīmē, ka mums vajag izolēties un ieslēgties tagad kādā istabā un nekontaktēties cilvēkiem. Es jūs to neaicinu. Nepārprotiet mani. Bet mums ir jāapzinās, ka mums nav draudzības ar šo pasauli. Vienīgā draudzība ar to kungu un ar viņu vārdu. Amen, amen, amen. Mīļie, saņemiet, satveriet katru jaunu dienu. Tas kungs ir gatavs tev dot. Viņš ir gatavs tev dot. Debes logi ir atvērti. Nāc pie tā kunga un viņš tevi svētīs. Mēs līdzās lūksim Dievu, mīļie. Ja jums ir lūkšana vajadzība, droši uzrakstiet savu lūkšanu vajadzību. Mēs lūksim Dievu. Un ja jūs, ja jums nav lūkšana vajadzības, bet jūs varat vienkārši, jā, te jau, jūs esat kādi jau saklikšķinājuši laika, es vienkārši arī redzot jūsu vārdus, vienkārši jūs svētījuši Jēzus Kristus vārdā. Un Dievs arī zina jūsu vajadzības. Dievs zina jūsu vajadzības, mīļie. Dievs to zina, Dievs to redz. Un tāpēc man reizēm mulsina, tas, ka kristieši reizēm nāk un stāsta man tik garus stāstus. Dievs zina. Es zinu, ka reizēm mums gribas izskatīt savu sirdi, savus sāpes un tā tālāk. Bet es gribu jūs iedrošināt un jums atgādināt, ka tas kungs zina par tevi. Viņš izprot tevi visos sīkumos un visos dziļumos. Tāpēc uzrakstu savu lūkšanu vajadzību. Un mēs lūksim Dievu, un es ticu, ka tas kungs aizskars jūs tur, kur jūs atrodaties, lai Dievs uz bagātīgi svētī.
O, Tēvs, paldies par Tavu klātbūtni. O, Tēvs, paldies par Tavu klātbūtni. Paldies Tev, paldies Tev, paldies Tev, Tēvs, es pagodinu, es cildinu Tavu svēto vārdu. Paldies Tev, mīļais, šeit svētais gars aizskar ikvienu, aizskar ikvienu savu bērnu, aizskar ikvienu izsalkušo, aizskar ikvienu izslāpušo, un aizskar, kungs, arī tos, kuriem nav slāpes, lai rodas, kungs, radi dziļas slāpes pēc Tevis, kungs, nevis pēc šīm pasaules lietām, bet pēc Tevis, kungs. O, pēc Tevis, kungs, svētais gars, lai krīt Tavu uguns. O, lai nonāk Tavu godību, lai nonāk Tavu spēks pār Tavu bērnu dzīvēm. Kungs, vienīgi Tu spēji ietekmēt, vienīgi Tu spēji izmainīt, vienīgi Tu spēji aizdedzināt un atjaunot šo ugunsu liesmu savu bērnu dzīvēs. Tad, nu, kungs, Jēzus Kristus vārdā, Dievs, aizskari ikvienu šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā. Pieskries ikvienam savu bērnam Jēzus Kristus vārdā. Atjauno ticības uguni Jēzus Kristus vārdā, mans Dievs. Un es lūdzu nostiprini savu bērnu attiecības, Dievs, ar Tevi, Dievs. Lai tās nav sekls, Dievs, bet lai tās ir dziļas Tavā vārdā, dziļas Tevī, kungs, Dievs. Es lūdzu tās par ikvienu Tavu bērnu Jēzus Kristus vārdā, lai nokrīt visas grēka važas Jēzus Kristus nācriešu vārdā, lai nāk brīvība Jēzus Kristus vārdā no visiem grēka saitēm Jēzus Kristus vārdā, lai nāk brīvības svētajā garā, mans kungs, mans Dievs. O, lai krīt Tavu gara godība, mans Dievs, Tavu gara svaidījums, Jēzus Kristus vārdā, Dievs, lai salauž katru jūgu, mans Dievs, katru slimību, Dievs, katru lūdzu Jēzus Kristus varenajā vārdā, Tēvs. Es lūdzu par Kristu šajā brīdī. Jēzus Kristus vārdā, dziedinu viņu no veģetatīvās distonijas. Jēzus vārdā no visām šīm bailēm, es Jēzus Kristus vārdā pavēlu šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā, šai slimībai atstāt Kristu šajā pašā brīdī Jēzus Kristus vārdā. Ja tu Kristu skaties šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus brūcēs, tu esi dziedināta. Jēzus Kristus vārdā, pieņem dziedināšanu Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, es pavēlu šai slimībai Kristu atstāt Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, visi simptomi Jēzus Kristus vārdā. Visi šie pārdzīvojumi, bailes, jeb kas kā tas izpauž, Jēzus vārdā, es tam pavēlu, Jēzus vārdā atkāpties. Jēzus Kristus vārdā, Sātans tev pavēlu, Jēzus Kristus vārdā, vācies projām, Jēzus Kristus vārdā, es pasūnu pilnīgu dziedināšanu, es pasūnu pilnīgu brīvību Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, kungs, aizskar ikvienu, ikvienu šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā, aizskar ikvienu, svētais gars. Aizskar ikvienu, Jēzus Kristus vārdā, Tēvs. Es svētīju šajā brīdī, kungs, Valdu. Es svētīju, kungs, Sarmīti, svētīju Edgaru, svētīju, kungs, Irinu. Es svētīju Marku, es svētīju Kristu, es svētīju Piotru, es svētīju Eviju, es svētīju Guntu, es svētīju Andri, es svētīju Artūru, es svētīju Ivetu, es svētīju, kungs, Irisu, Juri, Sintiju, Svētī Raiti, svētī Santi, Juri. Tēvs, es svētīšu šos cilvēkus varenajā kunga Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Un es lūdzu Tēvs varenajā Jēzus Kristus vārdā, Dievs, lai Tavu godību nonāk šo cilvēku dzīvēs, Dievs. Un ik viens, kas skatās un skatīsies šo raidījumu, lai Tavu godība nonāk par viņu dzīvēm Jēzus Kristus vārdā, Tēvs. Lai krīt Tavu gara uguns Jēzus Kristus vārdā, mans Dievs. Tēvs, svētī viņu vajadzības, Dievs, lai tās tiek piepildītas, kungs, saskaņā ar Tavu gribu, Dievs. Saskaņā ar Tavu svēto vārdu, Dievs, un es lūdzu, lai viņu dzīves tiek mainītas, Dievs, lai viņu dzīves tiek mainītas, Dievs, un lai viņu, kungs, Dievs, ir par svētību tur, kur viņi atrodas, Dievs, lai viņi nes Tavu gaismu, lai viņi nes svētā gara uguni savā sirdī, tajā vietā, kur viņi atrodas. Es viņu svētīju Tavā vārdā, un es svētīju, kungs, ikvienu arī, kas ir ziedojis šim darbām, svētīju ikvienu, kas ir atbalstījis Latvijas lūkšanu tī kalpošanu finansēm, Tēvs, svētīju un atmaksāju ikvienam Dievs devējam, ikvienam, kas sēja šajā darbā Jēzus Kristus vārdā, atmaksā un svētīdam svētīju simtkārtīgi Jēzus Kristus varenajā vārdā. Amen, amen, amen. Šis bija raidījums lūkšanai ir spēks kopā ar jums. Es, Artūrs Rižčonks, šajā vakarā, lai Dievs uz bagātīgi svētī. Es vēlreiz un vēlreiz gribu jūs iedrošināt. Dzīvosim Dievu vārdu dzīvībā. Saņemsim no viņa katru jaunu dienu. Baudīsim, mīļie.
Es svētīju jums arī ievētu Jēzus Kristus vārdā un ikvienu Jēzus Kristus vārdā. Esiet bagātīgi svētīti, mīļie. Dalieties ar šo raidījumu, lai arī kā citi var skatīties un klausīties un saņemt un atkal atjaunoties tajā, mīļie. Mēs varam atjaunoties tikai kungā, tikai vienītai kungā. Nekur citur. Jūs varat nākt pie manis, jūs varat nākt iet pie kalpotājiem, pie mācītājiem, jums jāiet pie tā kunga, pie tā kunga. Un pie viņa mēs saņemam. Līdzīgi kā Marija, kad viņa pie Jēzus kājām bija. Esiet pie Jēzus kājām, saņemiet no viņa. Un tas ir ļoti svarīgi. Gribu informēt jūs 23. jūnijā, mēs zinām, tie ir līgos svētki, nav tie kristīgi svētki. Tie nav kristieši svētki, tie ir pagāniski svētki. Es aizliedzu jums, Jēzus Kristus vārdā, piedalīties šajos svētkos. Nepiedalīties. Tie ir tumsības svētki, mīļie. Mēs esam no citas kūtas, mīļie. Mēs esam no citas pasaules. Mēs nepiederam šai pasaulē, mēs piederam tam kungam. Tāpēc, mīļie, 23. Datumā es jūs visus aicinu. 17.00 stendes vasarsāk baznīcā stendē, gaismas ielā 5. Brauciet dievkalpojumu, izmantojot šo iespēju. Nesēdiet mājā, nedariet kaut kādas šīs pagāniskās lietas un rituālus, bet izmantot šo iespēju, atbrauciet šo dievkalpojumu. 23. jūnijā, 17.00 stendes, Vasarsvēku baznīcā, Gaismas ielā 5. Un 7. jūlijā, 17.00, Ogres kristiešu draudzes vārdu spēks telpās Brīvības ielā 39 būs dievkalpojums. Droši piedalieties, brauciet, nāciet šiem dievkalpojumiem un es teicu, ka mēs piedzīvosim Dievu spēku. Nākamais raidījums būs 21. jūnijā, lūkšanai ir spēks, tiešraide, 19.00 un kopā ar mani būs Kaspars Žavners. Un būs kā arī īpaši tēma, mēs dzirdēsim labas lietas, ko Dievs dara un ko Dievs turpina darīt mūsu dzīvēs. Paldies par jūsu finansiālu atbalstu, paldies par jūsu lūkšanām šajā kalpošanas darbā, mums tas ļoti vajadzīgs, mīļie. Paldies jums to. Ņemiet dalību, piedalieties, jo tas ir kopdarbs, tas ir Dieva darbs. Esiet bagātīgi svētīti. Šalom ar Dievu.